Tātad sveiki, es esmu Fins. Es esmu pieņēmis Evila izaicinājumu uztaisīt plovu. Kāpēc es esmu drēbēs? Drēbēs es esmu tāpēc, ka es neesmu oriģināls, kā visi pārējie. Man arī mājās, diemžēl, nekā nav. Ir, bet ne tas, kas ir vajadzīgs. Un pat cik pūkstens ir 9 vakarā, es tāpat došos uz veikalu šodien, jo, ja es šodien nedošos rīt, toči nekas nebūs, rīt es vienkārši sev nogriezīšu pirkstus. Jo es esmu atstāts uz 10 dienām viens pats mājās, un es esmu paņēmis 10 dienas, nedēļas esmu paņēmis brīvu. Te galā es došos uz veikalu un tiekamies nedaudz vēlāk. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Esam atpakaļ. Kā redzējāt, veikalā aizcerējās vēl šis tās, ne tikai priekš plova, bet jā, tātad nopirku rīsus, tomātu kečupu, vajadzēja tomātu mērci, bet diemžēl es nespēju atrast, sīpuls, burkāni, parasti burkāni, jau sarīvēti, diemžēl neatradu veselas burkānis, beigušies vai kā, un jā, un vistas filē. Kāpēc vistas filē? Tradicionāli vispār plovā iet jāragaļa. Jāragaļu es neēdu, man viņa vienkārši negaršo. Un Latvijā zinu, ka daudz taisa ar cūgaļu, bet šeit cūgaļa Anglijā, man godīgi sakot nepārāk. Tāpēc var izlasīt droši vistas gaļu. Tātad sagatavosim un turpināsim video. Sāksim ar vistas filē, griežam viņā pačku, griežam sīkos gabloņos. Vienkārši metam iekšā trauku. Tas viss būs padarīts. Tad panna, voku panna, izmantošu voku pannu šoreiz. Pašlaik eļļa karsies, būs vienkārši jāsmalcina sīpols. Atkarībā cik smalki vai biezi vai rupji jūs vēlaties, tas ir jūsu paša ziņā. Tas ir pilnīgi vienalga. Tas atkarībā kā cilvēkam vienkārši patīk sīpols. Es personīgi griezīšu smalki. Tas sīpoliņš bišķi izjuka. Jā, pānē riktīgi kūpa. Būs vien jāber virsū. Taks. Šitaisīt mums. Opā. Sīpols smuki smaržo. Smaržo riktīgi. Taks, pašlaik arī ir gaļa sagriezta. Rīs ar pašlaik vārās. Poli arī sacepušies. Pievienojos tur burkānus, kur jau bija sarīvēti. Nenācās rīvēt, paldies Dievam. Tātad, ko vienkārši jāgaida, ka šitais viss sacepsies un var droši pievienot gaļu. Un rīs jau būs gatavu, tad vienkārši jauksim visu kopā. Tā izskatās pašlaik viss sacept ar sīpoliem un burkāniem. Smuki apgriežam viņus visus. Pamētājam nedaudz. Lieksim atpakaļ cepties. Rīsi šeit ir gatavi. Ko? Atliek vēl tikai dažas minūtes un plovs būs gatavs. Brīvdienas var sākties. Plovs ir gatavs. Es saprotu, ka varbūt varēja garnējumu uztaisīt nedaudz savādāk, bet pulkstenis ir diezgan. Ir vēls un laikam ar to mēs arī laikam beigsim. Paldies par uzmanību. Ko izaicināšu tālāk, izdomāšu rītdienu un tad izrāk iepastošu. Visu labu. Lai jums jauks brīvdienas.